Jumprava svātā, aglivnās bāzneicā, ar skudru gūdu, dori daudzumu priecās, cils dotlīcēbu, Latgolas mola, svoj žialēstēbās, tur no tevi bez gola, tur no tevis bez gola. Maija mēneša kolpošana Jumpravai Marijai, nu lūkšanu gromatas, izdotas 19. Gadu simtiņa beigos. Jūtesmi trešā dīna. Mocēba ap savas dviesaris izpestēšanu. Dievs daudz lasku man padarīja, gribādams mani izpestēt. Nedaudz loba padarīja, ka būtum izpestēts. Vai nava pie mani staida grāka, kotrs mani pazudinos? 23. Diena. Mācība par savas dvēseles atpestīšanu. Dievs daudz žēlastību man deva, gribēdams mani izpestīt. Nedaudz laba izdarīju, lai būtu atpestīts. Vai nav man tāda grēka, kas mani pazudinās? Kas notika? Viens cilvēks bija apsūdzēts cīši pie sūda akoč, jis patīši navainīgs, taipat navarēja nikai izrunotis un savu navainību pīrodīt. Sūdītoja tot pa vārdim apsūdzītoja sūdē un nutisava jū uz novi. Lielā nuskumšana īkrita tas cilvēks un gribēja pats sev novi padarēt. Kad jam tas nalops prots dagoja, īsoka zvanēt baznēca uz pusdīnas un jis mazdamīs ceļūs, soka kaški skaitēt eņģeļs kunga. Kad atskaitēja, divs jam deve labu protu. Īsoka godot, ka tis liels grāks jau novi darēja, un ka tai dvieseļi izgubies. Un tis cīši īsoka žālot par to ļaunu protu, ka pats apsējēme dēļ dīva pieņemtu to sūda stropi, koč bez vainis. Bet divs jū ratavova. Pieški dagoja ziņa, ka jis navainīgs, un dzēvs palaists tika. Kas notika? Viens cilvēks bija ļoti apsūdzēts tiesā. Bet lai arī viņš bija patiesi nevainīgs, tāpat nevarēja aizstāvēties un savu nevainību pierādīt. Tiesneši pēc apsūdzības viņu sodīja un notiesāja uz nāvi. Ļoti noskuma cilvēks un gribēja darīt sev galu. Kad viņam šīs nelabās domas ienāca prātā, sāka zvanīt dienas vidus zvani baznīcā, un viņš ceļos nometies, sāka karsti lūgties kunga eņģeli. Kad noskaitīja lūkšanu, Dievs deva viņam labu prātu. Viņš sāka domāt, ka tas ir liels grēks sevi nogalināt un ka tā dvēseli pazaudēs. Viņš sāka nožēlot par savām ļaunajām domām tik ļoti, ka nolēma Dieva dēļ pieņemt sodu kaut arī bez vainas. Bet Dievs viņu izglāba. Pēkšņi pienāca ziņa, ka viņš ir nevainīgs un tika atbrīvots dzīvs. Kolpošana būs šodien. Lūdz eņģeļus, ka viņa par tevi gūdinotu Jumpravu Mariju. Eisa lūkšana. Sveicinota tu, eņģeļu kieneņīna, sveicinota tu, gaspaža mūna. Šodienas kalpošana. Lūdz eņģeļus, lai viņi par tevi godinātu jaunavu Mariju. Īsa lūkšana. Esi sveicināta, eņģeļu karaliene. Esi sveicināta, karaliene mana.
pazemība, visvāto mote ognumā, ar rūžu krūni dzīsmes līdu, ar lūkšu teiktu klusībā. Ar rūžu krūni dzīsmes līdu, ar lūkšu teiktu klusībā. Maija mēneša kolpošana Jumpravai Marijai no lūkšanu grāmatas izdotas 19. gadsimta beigās.